sastrēgums, vārds sakot, ir jau stundu tas. Labā! Izzipties kādas lielas ņivas. Kročņu sastrēgums, neviens nebrauc. Normāla ņiva. Ņiva mutants. Ventiļiem padomājis. Bleķārkas. Jau. Truba. Да. Отстрадался. А какие? 35-е? Да. Yeah, Венс, офигеть. Ну тогда это Нива вообще просто монстр. Я думал, там монстр. Нет, там 33-е. А это вообще тогда монстр трак. Да-да. Она такая мягкая внутри. Я думаю, es to posmu nobraucu pakaļ piedziņas. Nebija hubus salukojis. Pat. Tāpēc sāniski gāja. Tak tu mierīgi ar silveriem, tu ko? Te vispār dziļuma nekāda nav. Zinu, kā viņi tur dīzrak? Al tā, norāva striķīti. Tu viņi pamēļ tās. A, striķi norāva? Jā. Vai bamperi, vai kaut ko. Aiziet, patrols! Davai, davai, davai! Malā, malā, dubļi, dubļi! Diezgan labi. Normāli iesūca viņu. Ņivas brauc. Monster ņiva. Pārgāja. Pamierīgo. Šitas knapi, knapi. Stok ņiva netika nekur. O! Izlīda. Nē, pamierīgo. Labdien! Nu, te ņivām jau šašliki aiziet un viss pārējais šašličnik. Izbrauc! Izbrauc! Džimniem viegli tas ir. Citiem varbūt nav tik viegli. Kā jājošais zirgs, tas traks. Nu, es viņam saku, stop, stop, stop. Tadā! Čeroks iestādīts. Pipēts, pipēts. Jā, sūdīgi viņam.
jātiek garām viņam vēl tā. O! Normāli nomaskējis. Smirt pēc benzīna. Džīps normāli iekritis. Laikam uz palikšanu. Benzīns tā kā ārā. Smird riktīgi pēc benzīna.